cerība mirst pēdējā. Tas ir vienmēr jāatcerās. Bet, ka būs ļoti nopietni draudi, es pat teiktu, vai ne? Izaicinājumi tā smukāk izklausās. Bet ne, mums ir reāli draudi, piemēram, ar Krievijas attieksmi. Gan pret savu pagātni, gan pret bet veidu, kā sevi pozicionēt, kā ārkārtīgi svarīgu lielvalsti un kā pievērst sev uzmanību. Teiksim, te ir tāda bērnišķīga vēlme, tāpat kā nerātni bērni, kā dara nedarbus, tāpēc, ka viņiem ilgojās pēc uzmanības, tas var kļūt ļoti bīstam šāda veida attieksme. Sevišķi autoritārā varā, kur viens cilvēks nosaka ļoti daudz ko, kas notiek. Tā kā varētu būt draudi arī no pandēmijas puses, bet no otras puses mēs taču arī rīkojamies. Kāds būs līdzsvars starp abiem? Es domāju, ka nākošais gads būs izcili neprognozējams. No šīm te problēmām nav tagad, mums arī izslēdzās elektrība, stūt ieslēgsies ģenerators. Jā, nu, protams, tā ir tagad Krievijas taktikas maiņa kopš rudens, kopš, teiksim, apmēram oktobrī, nemaldos. Viņi cenšas salauzt Ukraiņu tautas grib pretoties, pieliekot visas pūles civilās infrastruktūras postīšanā, un it sevišķi, kas attiecās uz elektroapgādes sistēmu, un to Krievija dara intensīvi kopš rudens. Frontē viņi šo te lūzumu nespēja panākt, nu tad viņi maina taktiku uzbrukt civilai infrastruktūrai, ņemot vērā to, nu, ka modernā pilsēta viņi ir ļoti ievainojami, jo tur ir daudz lietas, kas funkcionē pateicoties, teiksim, elektrības esamībai un apkuras siltums ir citādāk organizēts, tie nav lauki, kur katram ir individuālā kaut kāda apkura savā mājā, tie ir liela ēku kompleksi, un, protams, ka tas skar visus iedzīvotājus. Vispār šeit es gribētu teikt, man sajūta, ka Putins Kremlī kaut kur atrada Staļina rokas grāmatu, jo mēs skatāmies pēc mūsu pašu vēstures. Viltus referendumu, deportācijas, nogalināšanas, spīdzināšanas, mobilizācijas tur, kur to nedrīkst veikt. Tas viss jau ir bijis, tikai nu, 21. Gadsimtā Putins tā teikt, nolēma atkārtot to, kas bija jau šausmīgi pirms 60, 70 vai 80 gadiem. Pirmkārt, uz jautājumu, vai viņš ir psihiski slims, viņš ir absolūti psihiski vesels, bet viņā ir šī mesijas apziņa, ja, tāda pasaules glābēja apziņa. Ja, un savienojuma ar to aizvainojumu, kas viņiem ir par daudzām lietām. Pirms 8 gadiem G8, kad pārvēdās par G7, neviens viņi vispār negāja viņam klāt. Viņš jau to nav aizmirsis. Un arī ņemiet vērā to, ka es rūpīgi sāku pētīt, ja viņa bērnību un studijas gadus, ja un visu savu dzīves ceļu, ja tad nu viņš ir aizvainots cilvēks īstenībā. Bet tajā pašā laikā viņš ir arī neaizsargāts, ja un bet tā mesijas apziņa, ja un viņš ies līdz galam. Piedodiet, viņš ies līdz galam. Nevajag gaidīt, kad viņš atkāpsies. Atkāpsies tikai tad, ja būs ļoti sāpīgi. Jā, jo tur ir atkal šī pati mūsu vēstures kanaloģija. Ja 4. maijā mēs būtu zvanījuši uz Maskavu. Es arī biju Maskavā, Kremlī, un mēs rādījām tur daži mūsu cilvēku līderi neatkarības deklarāciju mums pateica, jūs esat ekstrēmisti, tauti jūs gāzīs. Nu, mēs zinām, kā Krimā tauta gāž un kā Ukrainā mēģina gāzt prezidentu. Tieši tāpat arī mūs mēģināja. Ja mēs būtu mēģinājuši saskaņot, spriedelēt, kā pārdevēt Latvijas PSR vai rīkot referendu vai tam līdzīgu, mēs šodien būtu šajā pašā Krievijas vaiprātā, te būtu kaut kādas tautas republikas un Piedņestra. Mēs izlēmām ļoti strauji, neraugoties ne uz ko. Un ja līdz 24. februārim vēl varēja nu, tā spriedelēt šā vai tā, vai tur kaut ko pārdevēt vai transformēt, tad šobrīd ir pilnīgi skaidrs. Šādam, nu, tas nav piemineklis, tas jau šobrīd ir Krievijas kara ierocis. Ierocis. Un šis ierocis ir jālikvidē. Tas ir enkurs, pie kura pieturas grimstošais Krievijas kara kuģis Latvijā. Un var iznākt tā, ka pēc Ukrainas uzvaras mēs paliksim te vienīgais anklāvs, kur šis kuģis turēsies. Tāpēc, protams, ir ļoti radikāli jārīkojas šo pieminekli, jārīkojas strauji, jo šī ir tā vēsturiskā izdevība nepārdēvēt. Protams, varētu likt kaut ko vietā. Un man, piemēram, liekas, es runāju ar veciem arī tautas frontiešiem. Satiekas, viņi saka, bet
kāpēc tad nevarētu beidzot atrisināt koncertzāles jautājumu? Vislabākā, visideālākā vieta, viscēlākais mērķis, un tauta saziedos tajā koncertzāle, lai tajā vietā tā būtu. Mēs... Bet katrai valsti vispār intereses ir parūpēties, nu, kā saka, lai nerodas civilizācijai naidīgi spēki. Un šis vienkārši arī mēs nevaram pieļaut, ka pārsūdz, piemēram, starptautiskās tiesās un atceļ mūsu normas, un tās ir neefektīvas. Tāpēc precīzākais solis ir darīt maksimāli valsts interesēs, un tādā veidā, ka tas ir efektīvi. Mēs atradīsim ceļus, kā neutralizēt valstī nelojālus cilvēkus, vai nepieļaut šādu domu izplatību. Neutralizēt izklausās tā ļoti... Padarīt neutrālus valstī vismaz. Daudzus nevar padarīt lojālus un tērēt enerģiju uz to, ka mēs šobrīd pārliecināsim valsts ienaidniekus kļūt par valsts draugiem, ir droši vien neefektīvi. Bet jā, nu, izrādās, ka valsts tomēr ir paši cilvēki. Nevienmēr un ļoti bieži, paskat, viņi negrib to apzināties. Bet tas ir tieši tas, kā tā valsts funkcionē. Tā nav valdības nāk un iet, bet cilvēki šajā valstī paliek. To parāda gan Ukraiņi, jo es vēlreiz un visu laiku atkārtošu, ka Ukraiņa nosargāja tieši tauta sākumā. Protams, armija tajā visā piedalījās, bet izšķiroša loma bija tautas rīcība. Un arī mēs sākumā palīdzējām ne armijai, bet vienkārši puišiem, kuri visu pamet un gāja aizstāvēt savu zemi. Un arī tieši tāpat mūsu latviešu sabiedrība, redz, bez jebkādām valdībām un bez nekā, var kopīgi izdarīt valstiska mēroga svarīgas lietas. Nu, tā ir tā galvenā atziņa. Tā ir cena par mūsu brīvību. Mēs to maksājam eirās, Ukraiņa to maksā ar asinīm. Un tā ir visā pasaulē. Arī šis karš ir izraisījis strauju cenu kāpumu, un šī neapmierinātība, protams, nav tikai pie mums, bet tas ir citur Eiropā. Mēs redzam arī ASV kaut kā? Arī ASV, arī piemēram Vācijā, kur Vācija svārstās, teiksim, ko darīt ar šo enerģijas piegādi no Krievijas. Tā kā katrā ziņā tā ir brīvības cena, bet es teiktu, ka mūsu valdībai, tāpat kā droši vienai citām, ir jāskatās, lai tiem cilvēkiem, kuriem šis cenu kāpums īpaši ir teiksim, nozīmīgs, ka tiem netiecīgi tiktu sniegt attiecīgie pabalsti. Nevis visiem pēc Leikānas principa, bet gan tiem, kam tas ir patiešām vajadzīgs. Jā. Un te mēs nonākam pie tiem ģeopolitiskiem apsvērumiem un pie tiem iemesliem, kāpēc cilvēki tik lielā skaitā balsoja par vienotību. Ne jau tāpēc, ka viņiem tur patiktu tur tā politika un kā tur to Covid menedžēja un tā tālāk, bet stāsti par to, un tas ir saprotams, ja, kad tajā brīdī, kad tevi karš kaimiņos, ja, kur patiesībā arī tas ir mūsu karš, tikai mums tās bumbas nekrīt, ja, tu saproti, kad stabilitāte, prognozējamība, ja, ir kaut kas vērtīgāks, ja, pa tām citām sāpīgajām lietām, ka tagad ņemt un nobalsot, un ka tur tādi flashmobi, līdzīgi kā tur bija KPV un JKP, tur iekļūst varā, ka tu nezini, kas būs, ja. Tā ir ļoti riskanta situācija, mēs šobrīd to nedrīkstam atļauties, ja. Un no šīs skatu punkta vienotības 120% tīra manta, tu saproti, ka plus mīnus turpināsies tas, kas ir šobrīd, un labāk tā, nekā kaut kādi miglaini, tur nesaprotami scenāri. Man liekas, mēs dažreiz izmantojam visi jēdzienus, kur katrs saprotam kaut ko citu. Nu, nav pārmaiņas pašas par sevi, ne labas, ne sliktas. Nodedzināt māju arī ir pārmaiņas, un uzbūvēt māju arī ir pārmaiņas. Jautājums, ko mēs katrs reiz tā saprotam, liekam iekšā. Ko mēs noteikti gribam pamainīt saimā, kas principā iepriekšējās saimās ir pazudis, tas ir kvalitatīvas debats. Un to es arī dzirdu jau žurnālisti sāk runāt. Nu, ņemot vērā, ka saimā būs pārstāvēta gan Šlesers, gan Roslikovs, gan Krištapāns, gan vēl kaut kādu uzvārdu minēt, mēs nodrošināsim kvalitatīvas debates, lai nebūtu tā, ka izdzen cauri jautājumus un, principā, opozīcija sēž un klusē. Kvalitatīvas debates tāds ir ar argumentēti, tieši tā, jā, tieši bez tā. Savstarpējiem apvainojumiem, jā. Ļoti argumentēti, konstruktīvi. Ja, piemēram, nāk pozīcija ar viedokli vienkārši balsojam bez debatēm, jā, tā būs destruktīvā viņu rīcība. Ja viņi nāk
spēks un mēģinās iegūt opozīcijas atbalstu arī un pārliecināt mūs, tad mēs skatīsimies, ja viņi pārliecina, mēs balsojam par. Ja viņi mūs nepārliecina, mēs balsojam pret. Bet mēs tad sagaidām arī no mūsu puses, ja mēs kā opozīcija nākam ar saviem priekšlikumiem, lai nebūtu tā, ka viņi tiek noraidīti. Ja es savas gaidas nolieku pietiekoši zemu, tad gadījumā es skatos cerīgi. Jā, es uzlieku ļoti augstu latiņu uz šo Saeimu. Tādā gadījumā es būtu drusku skeptisks. Bet es domāju, vajag pareizā augstumā uzlikt latiņu. Un tad es domāju, tā latiņa jāuzliek tā. Un es domāju, ka tas ir iespējams, ka šī Saeima patiešām varētu panākt kaut ko paliekošu. Uzbūvēt jau uz 13. Saeimas paveikto, neraugoties uz visām peripetijām ar 13. Saeimu, kas faktiski pieder pie normālā demokrātiskā procesa. Un 14. Varētu uz tā pakāpties, bet kas ir atšķirība tagad? Es domāju, ka mēs apzināmies to, ka Latvija atpaliek no mūsu Baltijas kaimiņiem, un tieši tas, ka mēs bijām līdz šim pieraduši, kad ir šādā kārtībā no ziemeļiem uz dienvidiem, Igaunija, Latvija, Lietuva. Lietuva ir aizgājusi mums daudzos rādītājos garām. Ir sevišķi iekšzemes koproduktā, kas ir galvenais ekonomikas rādītājs. Un es domāju, tas ir tagad tas uzdevums, labs mēķis, sasniedzams mēķis, kas 14. Saeimai ir jāmēģina panākt. Kā saules enerģijas izmantošanā esam auguši šogad? Nu, šogad mēs ķeram mūsu Baltijas kaimiņus, ja, mikroģenerācijā, kas tieši skaitās par mājasaimniecību saules panels līdz 11 kilovatiem. Mēs faktiski esam apsteiguši jau igauņu kaimiņus. Ja. Mums uz doto brīdi ir nedaudz virs 7000 mājasaimniecībām uzlikti saules paneļi un pieslēgti sadales tīklam. Ja. Igaunijā tas ir nedaudz virs 6000 doto. Apsteiguši tempos vai saražotās enerģijas daudzumā? Gan. Ja. Gan tempos, un, bet nu, tas temps ir astronomisks uz doto brīdi. Šobrīd viņš ir, jā, viņš tempos. Mēs no jūnija, faktiski pa jūliju un augusta vidzē esam mūs pieslēguši tīklam vairāk, nekā iepriekšējos 10 gados kopā ņemot. Ja. Ja jums būtu iespēja vadīt veselības ministriju vēlreiz, jūs vadītu? Tas būtu ļoti izaicinoši, jo es redzu sistēmiski ļoti daudz problēmu, kas ir radušās pēdējos 4 gados. Un ņemot vairāk, ka es esmu nozarē bijusi kā profesionālis, man ir ļoti daudz lietas, kuras man ir nepieņemamas šobrīd, kas ir izveidojušās veselības sistēmā. Un es neesmu pārliecināta, ka mēs līdz galam esam to gatavi mainīt to pārēju uz pacientu skatu punktu. Kā mēs zinām no senseniem laikiem, no viduslaikiem, jo karš un mērs vienmēr ir gājis roku rokā un kopā. Un līdz ar to tas nozīmē, ka tie cilvēki, kas ir kara apstākļos, arī bēgļi, kas ierodas, mēs viņus varam saukt par paaugstinātu, palielinātu riska personām. Tātad tas nozīmē, viņiem veselības problēmas var būt vairāk. Un to skaitā, protams, arī jautājums ir par Covid situāciju, jo mums nav lielas pārliecības, kas notiek Ukrainā ar šo pandēmijas izpausmu, ar Covid saslimšanām, ar komplikācijām, un līdz ar to mums ir jārēķinās. Un varbūt arī jādomā par papildus resursiem, un palielināt uzmanību attiecībā pret šiem cilvēkiem. Ja mēs runājam par starptautiskajām tiesām, tad ļoti zīmīgs ir 2021. Gada Eiropas cilvēktiesību tiesas jūlijas spriedums pret Krieviju. Mēs šobrīd visur cenšamies norobežoties no Putina Krievijas, taču attiecībā pret viendzimumu pāriem tie argumenti, ar kuriem brīžiem mēs dzirdam publiskajā telpā, ir viens pret vienu ar to, kādus Krievija pauda Eiropas cilvēktiesību tiesā. Piemēram, Krievijas valsts pārstāvi tiesā norādīja, ka 80% Krievijas iedzīvotāji ir pret viendzīmumu laulībām, un Eiropas cilvēktiesību tiesa atbildēja uz šo argumentu ar to, ka mazākuma piekļuve tiesībām nevar būt atkarīga no vairākuma akcepta. Tātad šis arguments pilnībā tiek noraidīts. Un Eiropas cilvēktiesību tiesa norādīja, ka šādus argumentus nevar izmantot, lai ievērojamai sabiedrības daļai liektu tiesības uz privātās un ģimenes dzīves neaizskaramību. Un
Eiropas cilvēktiesību tiesa skaidroja, ka Eiropas cilvēktiesību konvencijas 8. pants gan neuzliek pienākumu valstīm atzīt viendzimuma partneru attiecības par laulību un pielīdzināt laulībai. Tai pašā laikā viņi secināja, ka viendzimuma pāri, tāpat kā pretējo dzimumu pāri, var veidot stabilas attiecības, tādēļ arī viņiem ir nepieciešams, lai valsts atzītu un aizsargātu šīs attiecības. Es aizvien nevaru saprast, kā tas nav katram saprātīgam cilvēkam pašam par sevi saredzams, ka šādam likumam sen bija jābūt. Nu, kurā gadsimtā mēs dzīvojam un no kā cilvēki baidās? Es to vienkārši godvārds kā cilvēks nevaru saprast. Tagad, ja mēs paskatāmies uz procesu, tas atversams ties lēmums ļoti skaidrs, Saimi pieņēma uz pirmajā lasījumā, otrajā lasījumā, trešajā lasījumā kvorumu pietrūk. Nu, es saprotu, es esmu politiķis, norāva kvorumu, iztaigāja no zāles, aizgāja kafiju, dzert, nu nezinu, nebija zālē, nebija balsojuma, tā tad nevarēja notikt sēde. Bet es ļoti ceru, ka Saima saņemsies un šo pēdējo soli arī spers. Tas ir, nerunājot pat, teiksim, par konstitucionālo uzbūvu mūsu valstī. Nu, satversums tiesi ir lēmus, nu, tas vairs nav jautājums. Katrs politiķis pat pretodamies, var teikt, nu, man jau nebija izvēle un turpināt argumentēt, kāpēc viņš vai viņa uzskata, ka tas ir nevajadzīgi. Bet es ceru, ka šo te varēs atrisināt. Mans viedoklis ir tāds, ka ja mēs ejam uz Ziemeļvalstu modeli, mēs ejam uz moderno izpratni par valsts aizsardzību un šīm te visām lietām par dzimumu līdztiesību, es uzskatu, ka visiem pilsoņiem būtu jāpiedalās. Valsts aizsardzībā, tai skaitā, arī sievietēm būtu nepieciešams iziet šo militāro apmācību, lai krīzes vai kara gadījumā arī viņas būtu apmācītas un zinātu, kur, kā, ko rīkoties un kā aizstāvēt valsti. Tas, ko es saprastu ar obligātu militāro dienestu tādā ideālā izteiksmē Latvijā, tas būtu dienests, kas būtu apmēram pusotra gada garumā, nu, jebkurā gadījumā nemazāk kā gadu, un kas aptvertu visus jauniešus, gan zēns, gan meitenes, nu, teiksim, vecumā līdz kādiem 30 gadiem. Un šāda veida obligātais dienests prasa 10 gadus, lai ieviestu, vai 10 gadu vismaz. Tas prasa ļoti daudz resursus, un es domāju, ka mūsdienu sabiedrība Latvijā no šo pašu jauniešu puses saskartos ar diezgan lielu pretestību par šādu veidu dienestu. Savukārt, ja mēs gribam tādu, nu, vāciski runājot erzats variantu, kurā mēs iesaucam 5 vai 10%, tad tas arī nav nemaz tik lēts, un šajā gadījumā tas mums nedod... Nu, īsti sakot, nekādu ļoti lielu pievienoto vērtību, salīdzinot ar mūsu izstrādātiem plāniem par valsts aizsardzības mācību, visaptvarošo valsts aizsardzības sistēmu un šāda veida rīkiem, kuri nebūt sevi līdz šim nav izsmēluši. Ja mēs runājam, teiksim, tā par spiegiem, kas ir, nu, teiksim, tā skaita vilciens vai attiecīgi vēl kaut kādā veidā, nu, paskatieties, kurš likumdošanas izmaiņām, teiksim, nu, pantā, kas ir skarpies spiegošana, arī valsts drošības dienas ir cēlis krietni lielāku skaitu apsūdzību, teiksim, šajā jomā. Bet, ja mēs runājam, nu, par to izplatīto situāciju, teiksim, ka mūsu kolēģi Igaunijā pietiekami veiksmīgi un gadiem ilgi ir aizturējuši, teiksim, tā spiegus, kas ir saistīti ar drošību iestādēm, teiksim, nu tad es šeit gribētu atzīmēt to, ka, kas varbūt arī publiski nav tā izskanējis, ka Latvija iestājoties NATO jau no 2000. Gada faktiski no visām valsts drošības iestādēm, tad palūdz aiziet pēdējiem atlikušiem valsts drošības VDK tad pārstāvjiem, kas atradās, nu kā neaizvietojami profesionāļi. Igaunijā šāda tīrīšana, teiksim, dienestos nebija notikusi nekad. Līdz ar to, nu, ja mēs paskatāmies uz to, kas ir noticis Igaunijā aizturošos pieaugus, kas ir strādājuši gan kapā, ja, mēs redzam, ka attiecīgi lielāk, praktiski visi viņi bija saistīti, zināmā mērā, bet tieši ar VDK. Teiksim, nu, šī attīrīšanās, nu, jā, Latvija veiksmīgāk izpildīja to mājas darbu attiecīgi, kas arī, nu, novērsa ļoti daudz, teiksim, preventīvu tos riskus, jā, ko mēs redzam, ja mēs skatāmies, teiksim, uz Igaunijas piemēru. Te ir stāsts par to, ka 70 valdīšanas gadi un 96 gadi kopš viņa cik viņi nodzīvoja kopsumā, nu tas ir milzīgs periods, un tās ir faktiski trīs paaudzes. Tas nozīmē, ka vismaz divas, trīs paaudzes cilvēki nemaz nav piedzīvojuši citu karalienu, citu stabilitātu, un te nav runa tikai par Lielbritāniju, te ir runa arī par visu Britu sadraudzību un koloniālo pagātni, Britu arī jāņem ir vērā.
Nu, te gan, protams, atkal varbūt tās nedaudz ciniski izsakoties, diemžēl kroņprinces Čārls kļuva par karali vēsturiski visilgāk gaidot, un viņa paša gadu skaits jau ir liels, viņa sievas karalienes konsorts vecums ir vēl 2 gadu lielāks, viņa ir 75 jau, kas nozīmē, ka faktiski nu, tā tīri no dabas, no dabiskajiem procesiem raugoties, nu, ir lielas bažas, ka tomēr lielākā daļa no mums vēl arī piedzīvos arī vēl vienu šī te troņa īpašnieku, kroņa valkātāja, ja drīkst tā izteikties maiņu. Jā, nu, iedzīvotājiem būs jāatcerās jaunieki mums vārdi, ka vairs nav dievsargi karalieni, bet dievsargi karali. Būs, protams, jaunās naudas zīmes ar jauno karali, cik saprotu. Būs vairākas citas praktiskas lietas. Nu, man liekas, pasē būs, viņas vairāk neizdos tā kā karalienes vārdā, bet karaļa vārdā. Tāpatām, ja nemaldos tiesas sēdes, jau vairs neatklāja karalienes vārdā, bet karaļa vārdā. Un mums, protams, ir svarīgi, lai bankas laicīgi atzīst, ka portfelī notiek kaut kāda, teiksim, kvalitātes pasliktināšanās, laicīgi izveido jau uzkrājumus. Ja tas tiek darīts pareizi pēc tā, kā tam jābūt, tad arī finanšu stabilitātei nekāds būtiski tāda strauja ietekme pasliktināšanās virzienā nebūs. Bet, protams, ka mēs, skatoties arī uz makroekonomistu prognozēm, bet skatoties, kas notiek šobrīd ar energoresursu cenām, ja, protams, ka mēs ļoti uzmanīgi vērtējam un skatāmies, kas notiek ar maksātspēju, un mūsu bažas, protams, vairāk ir skatoties uz kaut kādu nākamā gada pirmo ceturkšņu, otrā ceturkšņa sākumu, ja, kad cilvēki būs nu, izvilkuši cauri tai ziemai, iespējams, saka, pēdējo tauku kārtiņu, ja, un tad kaut kas var rasties. Bet tuvākajos mēnešos izskatās, ka tiešām noguldījuma apjoms un tas uzkrātais drošības spilvens palīdzēs.